Re, viss ēters ir te! Jāņos noteikti latviešiem ir daudz tradīciju, ne tikai šeit apmeklēt Doma laukumā zāļu tirgu, kas pēc divu gadu pārtraukuma atgriežas, bet, protams, arī viena tradīcija noskatīties Rudolf Blaumaņa lugu. Miniet kādu? Skroderdienas silmečos. Jā, un ar tās spilgtajām tēlējām un viņu stāstiem ir izaugušas nu, daudzas paudzes, ne tikai skatītāji, bet arī aktieri. Un, protams, jo lielāka pieredze šo lugu spēlējot uz skatavis, jo garšīgāk arī stāsti par tās aizkulisēm. Un dažus no tiem uzklausīja mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Aktrise Dita Lūriņa savu ceļu silmačos sāka jau 6 gadu vecumā spēlējot Toniju. Tagad viņa ir Antonija, bet mazā Tonija viņas meita Grēta. Man liels prieks, ka Grēta šogad spēlē Toniju. Man bija Tonija Liepājas teatrī, un tad bija, jā, tad es šinī teatrī ienācu kā ieviņa, tad vienu gadu Zāru spēlēju, un tagad jau, manuprāt, gadus 10 Antonija. Laika gaitā lugu ir papildinājuši dažādi joki, kurus aktieri viens ar otru izspēlē gan mēģinājumos, gan arī pašā izrādē. Tā stāsta aktrise. Piemēram, uzmanību jāpievērš ainai, kurā Zāra Abramam nestēju. Tad ir vai nu karotīt apsmērēt ar medu, vai krūzīt pielīmēt pie apakštāsītes, vai tējas vietā, piemēram, viskijs, vai dacibonāte zegurdam neimenim kā Abramam atnes soļanka ar visu olīvītu pa vidu. Negaidītus pārsteigumus aktrisē nācies pieredzēt arī šo lugu spēlējot brīvdabas estrādē. Šis iestudējums bija Druvienā, un tur ir mikrofona, un tas ir tomēr nu, pilnīgi cita lieta. Un kaut kā Uldis Sanģis, nezinu, kas viņam bija, viņš tā kā uznāca. Tas pirmais skats mūsu satikšanās, un tur, kur Aleks aiziet viņa vietā tā kā skatīties, kas tur ar to zirgu un tā tālāk. Un viņš ir reāli ar zirgu un ratiem tā kā atbrauc. Un kaut kā laikam, es nezinu, tās atbildības vai kā, viņš pagriežās dūders. Un iet pie tā zirga prom, un visa ainis paliek viena skatās. Un es ņem saucu mugurā, un es zinu, ko skatos, es ar savu balsi un ar to enerģiju strāpīt viņam mugurā. Bet tur viss man enerģija aiziet tumbās. Un viņš tik iet un iet pār ceļu, pār pie savu pajūgu. Un es stāvu vien izmisīgi saucu tūter, jo ļoti gribu ar viņu parunāt. Uldi Sanže dūderu spēlē arī šogad, un arī viņš ar silmačiem saistīts jau ilgi, gandrīz 30 gadus. Pirms dūdera viņš spēlēja Joski, taču visspilgtāk viņu iespaidojusi Kārlēna loma. Atceros, ne pirmajā gadā, kad es spēlēju Kārlēnu, tad man vai no pārslodas, vai no kā, man iekaist celis, un pēdējā izrādē, pēdējās divās izrādēs, mani starp izrādēm veda, toreiz vēl Sarkanā krusta slimnīca bija vaļā, veda mani sašpricēt un celīt tur sašpricēt kaut ko un labi, ka caur grimu nav redzama mana sejā ādas krāsa un Kārlēnam, starp citu, ir vissmagākā loma. Tur ir no sākuma līdz beigām ir nepagurušam jālēkā. Nu, lūk, un vakarā man aizveda uz traumatoloģiskā institūta slimnīca, un tur man uzlika šinu un teica, ka tu spēlēt nedrīksti. Un es teicu, kā, rītdien taču nāk prezidente! Spēlēt tā laika valsts prezidentes Vairas Vīķes Freibergas un citu prominenču priekšā gribējās tik ļoti, ka aktieri šinu norāva un lomu par spīti ārstu pavēlēm tomēr nospēlēja. Un te es esmu, tagad es dūders kliboju. Redz, tie tās ir Kārlēna sekas. Tās ir tāds kurioss caur gadiem. Šī luga skatītājus priecē jau vairāk nekā 100 gadus, un aktieri vērtē, ka tās spēks ir gan everģēlīgie un spriganie tēli, kas katru latvieti iedrošina arī pašu tādam biežāk būt, gan arī iespējas svētkus notvert jau teātrī. Kaut vai paliek Rīgā dzīvoklītī, viņi jau gandrīz ir nosvinējuši līgo svētkus atnākot uz izrādi. Nu, un tad arī mīlas stāsts ir tāds. Blaumanim labs izdevies. Nu tā. Es domāju, ka cilvēki vienmēr priecājās par skaistiem mīlas stāstiem. Ieva Strazdiņa, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.